Kur betiņi salikti? Rič! Mēs esam mīkstie. Šitā izskatās. Turpinās mošpiti, piketi. Top šokolādi. Kur nopirkām vafelītes? Pilnīgā vafelē. To nedrīkst nekur publicēt. Labrīt! Cik mēs izgulējušies. Kārtojam visu mūsu Airbnb. Prasījām, vai varam stundu vēlāk izčakoties, bet viņi teica, nu tad dariet šo, sakārtojiet visu. Tieši to mēs tagad daram. Kur DJs Kārlis, kur Priede. Tu arī jau mācies visu, jā? Esmu trauks laucītājs un projektu vadītājs, darba organizators. Jā. I got places to be. Hello, I got places to be. Places to be. Hello, I got places to be. Hello, I got places to be. Esam ārā no mūsu foršās vietiņas. Šodien demokrātiski tika pieņemts lēmums atgriezties šajā vietā. Kāpēc tu smies? Kas par? Kur betiņi salikti, kur griežamies. Tūlīt redzēsim čeka emocijas. 3-6 sarkans. Beidzot. Esam ārā, es izcēlu piecīti. Pa nulēm. Es zaudēju 10 eiro. 4 eiro zaudēt. Rič, miljonē, bomba klāt. Šodien? Jā. Mēs nopirkām pārāk daudz alkohola. Mēs esam mīkstie, jo mēs neizdzērām visu. Un mēs negribam liet ārā 600 ml bombei. Garš jādod kādam. Tā kā Dreika dziesmā God's Plan, vai ne? Man rodas jautājums, Kasparam, to savu salveti, tu esi iemainījis pret ļoti daudz labām, vērtīgām lietām, un mēs to visu esam dokumentējuši. Parādi, pie kādas lietas tu šobrīd esi apstājies. Mums ir piedāvājums. Kaspar, tā kā tev ļoti patīk treidot, tev mēs iedosim kaut kādu priekšmetu, mēs vēl neesam izdomājuši kādu priekšmetu. Šis priekšmets būs jāietreido, bet kaut kādu vērtīgāku priekšmetu. Un tā tev būs jādara tas vairākas reizes reivā ar citiem reiveriem. Līdz tu dabū kaut ko vērtīgu un vērtīgāku un vērtīgāku. Man patīk. Mēs izdomāsim, pagaidi, šito mitro salveti. Jā. Tad reivā būs vieglāk notreidot dezinfekcijas salveti. Kas man ir jādabū, cik tālu man ir jātreido? Vienkārši kaut kas vērtīgāks? Maksimāli, jā. Bļā, viens. Šobrīd salveti es esmu... Mašīnas atslēgā. Bļā, viņas... M3. Dzīvot. Viņš reāli kaut ko iefilmējāt? Šīs izaicinājums, bet arī nebija tāda baiga apstākļi. Vajadzēja tur, zin kā mošpitā, grūsties vienam virsū, vai kaut ko iemainam ātri. Iemainīt salveti. Vienkārši telefonu ņem un salveti rokā. Apmēram šitā izskatās reiveri pēc liela reiva. Sēž Antverpes centrālajā stacijā, blakus centrālajai stacijai, uz soliņa, ka tad ir īstie veterāni ar pieredzi, viņi paliek līdz beigām. Labi, vakar arī Kaspars man bišķiņi pateica, lai es arī būtu varbūt ātrāk braucis. Bet tur bija cuki, tādu mērcīti, tādu zupiņu sāk liet. Beigās cuki bija... Viņi tur bija back to back, kā cuki, Majestics un Sub-Zero. Jā. Antverpes centrālā vilciena stacija. Ir notikusi baigā plāna maiņa. Mēs nemaz nebrauksim uz Briseles centru šodien. Diemžēl visas vafeles, foršās, ko es zinu, kāds vafelu vietas. Tas čurājošies puisīs. Pastījāmies, ka no Antverpes vai pat aiznos Briseles lidostā aizbraukt pusstundā tikai ar vilcienu. Tāpēc mums tagad ir papildus nokritušas 2 stundas Antverpē. Mēs pieņemam lēmumu pačilot šeit. Un tad brauksim pat aizno no šejienes uz lidostu, uz Briseles lidostu. Un tad brauksim mājās. Mēs varam dzert alus, kamēr mēs staigājam. Kur stācijas pus mums ir jāaiziet? Man izskatās to, manuprāt, bet es nesaku, ka 100%. Mums jāiet turien. Kuru turpinās mošpiti, piketi un vispārējais. Kaspar, par ko ir šitas pikets? Šis pikets ir par sieviešu kaut kādām tiesībām tam līdzīgi, es tur lasīju kaut kas. Mēs esam ieradušies vietā, kur top šokolāde, ļoti garda veļģu šokolāde. Es to viņu apskatīsim, kas te notiek. Paies, kā tu lai iekšā šokolādīti.
Laikīgs. Man es ko tādu redzu. Šokolādes zeķīšus taisam. Nu, šokolāde ir tāda bišķiņ praisī. Pa 150 gramiem. Šitādas cenas, šitādas. Esam atnākuši uz ēstuvi. Kas šī par ēstuvi? Džem. Džem. Šī ir vietējā ēstuve, kurā viss runā tikai nīderlandiešu valodā. Thank you. Enjoy. Thank you. Pita. Kaut kādā tomātu zupiņā. Tad to pitu mēs šitā ņemam. Garšīgi. Lai, kur nopirkām vafelītes. O, īstās nēstī, bet šitā īstās riktīgi labi. Ļoti garšīgi. Ļoti labi. Šīs jau ir par vispār rūpējies. Pilnīgā vafelē. Mēs neesam vafelē šodien. Esam lidostā, ka braucam mājās šodien pietiek. Tā jau tāda diena, kad jau visā bačs iet uz beigām. Nu, kā jums patika? Reivs ir beidzies. Man ļoti patika reivs. Nu, tiešām. Atbild manām ekspektācijām. Visklausītākā mana playlist ir mana gym playlist. Esmu 5 rekordus uzstādījis pie šīs dziesmas. Un es redzēju 80% dzirdēju un redzēju dzīvē 80% no manas visas gym playlistas. Ļoti forši bija. Kaut kas vispār savādāks, kaut kas tā kā ļoti daudz cilvēks negaidīja, ka tur būs tiešām tik daudz cilvēku un tas pasākums būs tik liels. Viss bija nereāli krūti īstenībā. Kārli, Jā, kā tev? kolosāls. Hardcore varētu teikt. Forša kompānija, forša mūzika. Tā atkārtot vajag. Jā, man patika viss. Ceru, ka nākamgad arī brauksim. Paldies, ka skatījies. Cerams, ka tev patika šīs video sērijas. Tiekamies nākamajos piedzīvojumos. Kas blokšās mums? 12 ir smuks, 12 pēc 5 eiro. Tas tāds labākais. 6 ir skaists arī. Ar lācīti, jā. Jā, tas ir ļoti labi. Ej, skaties, tu vari vēl paņemt. Nē, nevar. Smaržo labi. Pasmaržoju skatītāji. Visi gatavi? Tiešām. Lai zāk. Tur tam. Ielīs reverse. Mēģiniet pie paša loga. Jā, Viņš uzreiz šaus? Vied nē, Nē. kā var aiziet. Dai, tā? uzreiz basārā. Es tūlīt izbāzīšu, jā, nāc vecās. Jā, gatavs? Jā. Bet šo nedrīkst nekur publicēt. Lēnāk, brauc, lēnāk. Brauc ātrāk. Viņš izbāzīja. Nē, viņš turpina. Pa kreis. Reiz? Logo trāpīja. Kur viņi tik došu šāvieni? Likās, ka ir 8 tikai. Bet nebija gata ievairāk. Tas jau nav stāsts par vietu, nav pat par mūziku. Tas ir stāsts par cilvēkiem, ar kuriem tu to piedzīvo. Par smiekliem, kas skan skaļāk par basu, un brīžiem, kurus nevar atkārtot. Tikai atcerēties. Rampage bija fons, īstais piedzīvojums bijām mēs paši.